thoughts? Box tables, no mēs esam savi jaunieši, un ka mums ir šī kopējā doma, un ka man tik īstā laikā ir jāpasaka tik svarīgas lietas. Es nevarēju saprast, kā lai es 40 minūtēs pasaku to, ko es 17 gados esmu darījusi, un šodien es jums gribēju atrast kā graudus, jo graudi zināšanas. Šī dziesma, ilgas reizniet dziesma arī man dziedot bārniem, faktiski tik daudz ir pateikusi, ka man liekas es vairs neturpināšu stāstīt. Tātad princos vienreiz beigsies. Tā ir mantra, tā ir indiešu mantras melodija. Tas, jā. Kad ilga reizniec kaut kur publiskā, kad viņi nodziedāja, tas vēl, viņi tika dziedāt sen. 80. Gados mēs viņi dziedāt. Ziedoļu vārdi, bet mantra, tā ir mantras Es viņai izsūtu kā mantra, varbūt es. Latviskais un vēdiskais, ja? Tāpēc arī tās trīsas varbūt iecāvis. Es gribētu teikt tā, kā Rainis ir teicis, pietiks ar reliģijām. Jo daudzām kārtām kultūras ir augstāks nekā reliģijas, kas tām ir uzspiesis. Vēl pie tām reliģijas tik tapināts kosmiskās nakts laikā, jo līga vieno, bet reliģija šķird. Un to mēs redzam arī pasaulē. Tāpēc man ceļš bija ļoti neparasts. Es sāku no nulis, par zināšanām latviskajā dzīves ziņā. Un 17 gadu garumā es esmu gājuši šo ceļu un brastiņam ir brīnišķīgi vārdi, ka latvietība tā ir kalnā kāpšana. Un kā mēs zinām kalnā kāpšana, tas arī ir grūts darbs. Jo ļoti viegli ir noripot no kalna lejā. Es kāpatos kādreiz skrēju no kalna, rokas savāzos, kāpatās treneris man aizrādīja. Jā, no kalna ir nostiet viegli. Bet tikai šai kalnā tas ir liels darbs, un latvietība tas ir darbs. Un vai šodien mēs gribam darīt šo darbu? Es jūtu, ka gribam. Un te izskanēja tāds viedoklis par to, kas tad ir latvietība. Es ārkārtīgi ilgi par to domāju. Un tā es atcerējos Zviedru laiks un Vācu laiks un pirmās naktas tiesības. Un Pēteri pirmo, kas izgāja saviem karavīriem caur Latviju un Poļus un viss, kas ir bijuši šajā zemē un Zviedru un tā tālāk. Un ja man viens cilvēks jautāja, ja tu neesi piektā celī latvieti, tad tu neesi latvieti. Un ziniet, man ir atbildi uz to, kas ir latvietis. Latvietis ir tas, kurš rītdienā nes savas tautas kultūru. Protams, mēs visi esam ļoti dažādos līmeņos. Kā iepriekšējā lektora lasīja, es viņai pilnīgi piekrītu. Ir tikai viena lieta. Man liekas, ka mums ir pie katru jānoliecās, kas nesaprot. Jo mūsu tauta nav tik liela, lai mēs upurētu viņu atkal un atteiktos no tās iespējas, ka viņš paliek mūsu pulkā. Tas nebūtu pareizi. Man pirmajā grāmatā Gonceļos ir tāda mistērija, kur ir teikts, pienāks tādi laiki, ka katrs gribēs būt latvietis. Arī tas, kurš blakus nav stāvējis. Un lūk, par tiem laikiem mēs tad arī runāsim. Kā tad sākt? Ir jābūt kaut kā vienojošam. Es ļoti daudz gadus strādāju pie jautājuma latviskā dievturība. Un tad es sapratu, 8 gados es sarakstījos ar Saimu, un es mēģināju, lai civila likuma 51. Pantā, kur skaitās viss nosauktās kā tradicionāls reliģijas, kā 9. Tika ietverta dievturība. Es to nepanācu 8 gadu laikā, bet es rakstīju gan prezidentei Vairai Vītjai Freibergai, es rakstīju Saimas visiem deputātiem, visām frakcijām, un es saņēmu tikai vēstules, kas atrakstās. Ļoti interesanta atbilde bija no saskaņas centra. Viņš rakstīja tā, es aiziešu pie savu priestē, un pajautāšu, ja viņš man atļaus, tad es tev arī būšu atļauju. Nu, apmēram tā faktiski atbildēja visa Saima.
Un mēs redzam, ka tas, kas notiek šodien, nenotiek mums labvēlīgi, bet mēs meklējam risināt domāju, kāpēc tas ir tā, kāpēc tie cilvēki, kas ir pie teikšanas, tie viņus varētu saukt varas turētāji, vai viņi cienīgi to darīt, tas ir cits jautājums, un tas ir galvenais jautājums, bet varas turētāji nerūpējas par latvietību. Bet sāksim ar to, ka mēs runāsim par kalendāru, jo ir jābūt, ja es agrāk domāju, ka šī divturība jāliek centrā, ka tas ir tas mugurkauls, jo man tas palīdzēja sakārtoties arī manai meitiņai, ka es rakstīju grāmatu sapratni, jo Dainis izrādās nozīmē saprast. To raksta valodnieks Čaterčī. Vārds Daina nozīmē saprast. Tā bija kādreiz likumdošana visai pasaulē, līdz Pāvēles turnī, kamēr tik sajauts valodas un saprašana. Ja Antons Rupains raksta, ka mūsu tautas dziesmi ir nākus no aiz 60 tūkstotus gadiem, un tālāk viņš nevarēja pierādīt, tad es gribu pateikt, kas tad ir izredzēta tauta un kam ir pirmdzimtība. Bet, lai mēs to saprastu, mums ir jānoliek galdā svētī raksti savas Dainas un citi, kas te ir nostiprināti ar likumdošanu. Proti, civila likuma 51. Pantā ir 7 kristīgās konfesijas un 8. Ir jūteisms. Sakiet lūdzu, vai mēs dzīvojam Latvijā, vai mums ir brīva Latvija, vai tas ir pareizi? Es domāju, ka nē. Bet šobrīd mēs šo reliģijas jautājumu atliksim malā. Kāpēc? Tāpēc, ka mums jāuzrunā visa sava tauta. Arī tie, kas ir piesējušies citām pasaules uzskatām, ir tomēr mūsējie. Tikai nedaudz nomaldījušies. Un tad, kad es saku jebkuram kristietim vai kādam budistam vai kādam citam, es neprasu tev, kam tu tici, bet es tev prasu, vai tu zini, saproti un mīli savu tautas kultūru, jeb tu to negribi pat zināt. Un te ir tas pamat jautājums. Tātad mūsējie ir visi, bet īpaši visi ir tie, kas grib saprast. Tie ir īpaši visi. Un tiem, kā atpazīst Sidrāta Šķidrautā, ir jāiet pa Latviju, ir jāvar durvis un jāpārklāja pa šo Sidrāta Šķidrautu visa Latvija. Ir jāmēģina panākt to, ka mēs visi zinām. Un tiešām taisnība ir, ja skolās nemāca jau 20 gadus latvisko dzīves ritmu, ja tur māca kristietību un vai ētiku, ko viņi pieņēma tādu likumu pārkāpjot satversmi, tad vai mēs šodien varam pārmest tiem, kas nezin, un vai mēs varam būt tik gudri un iedomīgi un teikt, nu, tu nezini, tu esi sliktāks kā es, jo es lūk zinu. Nē, Rainim ir tādi vārdi, imanta, nāks imanta, bet imanta priekšā nebūs jāliecās. Tas nāks no tautas, un ar to jums būs jārunā kā līdzīgam ar līdzību. Jā, lūk, šeit ir arī noslēgta formula. Visi, kas sēžam šajā zālē, mēs varam šo Šķidrautu pārklāt Latvijai, bet tikai mums laikam ir jābūt. Šobrīd es gribētu sākt runāt par kalendāru. Šeit ir brīnišķīgs citāts, ko es starp citu atradu pareizticīgo mājaslapā. Un tas, tagad viņš tur vairs nav, bet tad, kad es viņu atradu, es biju ļoti pārsteigta. Izrādās, ka kalendārs ir kultūras nospiedums tautā. Un tur piemērā pat ir teikts, ka jau Babilonijā un visur tik izmantots kā kultūras nesēs. Proti, mūsu kultūra, mūsu centrālā ass, faktiski ir šis saules kalendārs. Mēs esam saules tauta, mēs esam zemkopji, mēs dzīvojam pēc saules kalendāra. Jeb saules gadskārts, mēs ievērojam dabas rītus. Bet ja mēs dzīvojām pēc tā Gregora kalendāra, mēs svinam vienam pravietī viņa vēsturiskā laika notikumus. Tātad, ja viņš piedzimst, ir ielikts, ka viņš piedzimst, tad pat ziemas svētkos, kad mēs runājam, ka mēs Dievs ir piedzimst, tad 8. Dienā, ko mēs svinām kā jauno gadu 1. Janvāru, viņa ir atgriezīšana.
Pēc tam ir Marijas viņas māte debes braukšana. 11. septembrī ir Jāņa Kristītāja galvas nocišana. Un tā tālāk. Pie tā, tā vajag pievērst uzmanību. Līdz ar to, ja mēs gribam iztaisnot šo, es uzskatu, šobrīd ir apvērstā pasaule. Jo bija kosmiskās nakts laiks, un mēs it kā aizgājām līdz šai 4. Klasē, līdz šiem kosmiskām nakts laikām, un Dievs grib pārbaudīt. Viņš grib pārbaudīt, ko tad mēs esam mācījušies šai zelta, sudrava un bronzas laikā. Vai mēs esam apguvuši mācības, vai mēs tās neesam apguvuši. Un, kad nāca Zaratustra, tad viņa teiciens bija. Un tagad tums ir ienākus pasaulē. Un katru stundu, katru mirkli, katram ir jānostājas gaismas pusē. Vai mēs to darījām? Mēs redzām pēc pasaka zelta zigs. Lips ar vienu to nedarīja. Viņš negāja sargāt tēvu kapu, kas nozīmē sargāt kultūras mantojumu. Vienīgais Antiņš gāja. Bet kas notika beigās? Antiņš saņēma Dievu padomu, viņš saņēma Dievu palīdzību, un viņš bija tas, kas uzjāja stikla kalnā un pamodināja salcerību. Kaut arī to viņam negribēja pieļaut šie melnie draugi un tā tālāk un tā tālāk. Tātad mūsu, es sev uzstādīju divus pamat jautājumus, kad es sāku šo ceļu iet, jo 91. Gadā es faktiski sapratu, ka mēs tikām mazliet piemānīt. Es uzskatu, ka labi ir, ka mums fiziski Latvija ir un ka mums blīvo šis karogs, jo bez šiem māņiem mēs arī pie tā nebūtu tikuši, tikai paši spēki. Bet tagad ir otrs jautājums, vai mēs spēsim, vai būs garīga apmoda Latvijā, vai nebūs. Un tas ir tas jautājums, vai latviešu tauta pastāvēs vai ne. Lai latviešu tauta pastāvētu, ir kaut kas kopīgs jāieliek centrā. Ap ko tad mēs varam griezties? Visi. Arī tie, kas ir pieķērušies svešiem arhetipiem, svešiem pasaules uzskatiem. Kas mums var vienot? Un es sapratu, ka vienot mums var kultūru. Un mūsu kalendārs ietver vairākus līmenis. Trīs vai četras līmenis. Viņš nolasās vairākos līmeņos. Un mūsu saules kalendārs stāsts par mūsu saules kalendāru. Ir ielikts vienā tautas ciesmā, kā mums būtu jādzīvot. Pats Dieviņas manie deva, savu jājamu kumelīju. Caur segliem sauli lēca, cauriem augtu mēnestiņš, pavadījis galiņā auseklītas ritināja. Tātad mums ir jāsēž uz šī rīta. Mums šobrīd valstiski to neapbalsta, bet tikai mūsu pašu grība. Tas ir tas, ja mēs gribam. Un tie ir tas, kas ir mūsu galvā, tie arī mēs esam. Man liekas, ka ir iekustējies, jau šis process notiek, tikai vajadzētu raitāt, jo laika mums ir samērā maz, jo likums mūs liec pie zemes, mūs tauta izbrauc klaidā, un mēs zaudējam un zaudējam ar katru soli ļoti daudz pozīcijas. Un šodien es esmu atnākusi ar virsuzdevumu, un to es jums pateikšu. Savas runas beigās. Tātad, ko tad nozīmē? Jāsēž ir segli saules ritam. Tātad mūsu saules kalendārs. Pats Dieviņš mums iedēvi savu jājamu kumelīju. Tas ir Dieva spēks. Tas ir arī mūsu spēks, ko mēs nevaram ignorēt. Caur segliem saule leica, cauri iemauktu mēnestiņš. Latvijas mēnesis ritu vienmēr ir zinājis, un viņš vienmēr ir izmantojis zintēšanai un zavēšanai. Mēs zinām, ka vajag stādīt burkāns un dārzeņus, kā vajag audzēt lopus, un pieņemsim aitu diena, kad tagad nosaukt arī pa Katīnas dienu, kas uz mums tomēr neatiecās, ja? Aitu dienu svinējām pilnmēnesī. Pilns mēnesis, pilna kūtiņa ar aitām. Tātad mēs vienmēr izmantojam, ja gribam nodzīt kārpus vai divskošā mēnesī, ja vajag vēļu mazgāt. Tātad mēnesis nenoliedzā mūsu sadzīvē, ieņem ļoti svarīgu lomu, bet dzīvot pēc mēnesis rita, tas nebūtu cienīgi, jo mēs neesam ne dārzeņi, ne lopi. Mēs esam saules tauta.
Tālāk mēs redzam tādu rīti, kā pavadījies galiņā auseklītas ritinājumu. Kas tad ir auseklītas? Tā ir rītu un vakara zvaigzne. Tā ir Venēra, tā ir tā mīla, pa ko tad šodien runā. Un ja ne tur pavadījies galiņā, tas sākās homoseksuālisms, incests, zilošanās un visādi citādas lietas. Man liekas, ka te vienā daudz dziesmā mums ir nodots tāds mantojums garīgais, kuru mēs nevaram ignorēt. Skatīsimies uz saules kalendāru. Patiesībā es divus gadus, lai saprastu latviešiem lektu, vietu, pasaules telpā, es studēju slāvāriešu pēdas. Viņi ir ienākuši Latvijā, viņiem ir faktiski reliģija inglīti. Viņiem teiksim, lasa Latgalē, īpaši Latgalē viņi pārņēmuši, arī Rīgā lasīja lekcijas, un es divus gadus ar savu māsu gāju uz šīm lekcijām. Jā, viņiem arī ir saules kalendārs. Bet tas dalās 16 daļās, kamēr mūsējais dalās 8 daļās. Es zinu arī pa maiju kalendāru, es zinu arī pa ķeltu kalendāru un daudziem citiem. Es biju Ēģiptē un iepazinos arī ar to kalendāru. Bet es pateikšu, kāda ir starpība. Mums tagad mēģina pateikt, ka tas maija kalendārs ir kāds ļoti izcils kalendārs, pie kura mums būtu bezmaz jāpieturās. Es ļoti apšaubu to, tāpēc, ka kalendārs ir laiks un vieta, kur arī parādās tradīcija, arhetipa un viss pārējais. Tāpēc mēs varam pētīt jebkādus kalendārus, kādus mēs gribam, un varbūt iegūt kādas zināšanas, kuras mums varbūt arī pat netraucēs, bet dzīvot mums vajag pēc savu kalendāru. Slāvārieši veidās saka, ka šis kvadrāts pāri kvadrātam, kā mēs patiesībā zīmējam saules kalendāru, nozīmē sievišķais princips. Un daudzas dziesmas teica, ka saule mums ir jāved sakarā ar laimu. Jānoties, bet mēnesis ir karotāja aizbildes. Tātad šīs kosmiskās nakts laikā ir viss apgriezts kājām gaisā. Kreisā būs sievišķā, mitrā, tāda, šitāda, vīrišķais, tas ir saule un gaisma un siltums un labums. Tā nu gluži nav. Mūsu tāda dziesmas saka, ka mēs arī dodamies kocībai, ka tā ir līdzināšana, kā līdzīgs ar līdzību. Bet tomēr mums saulīt, ja šī saules sistēma, ir jāved sakarā ar laimi. Tagad es nedaudz parunāšu, es domādām par to, ka jūs esat ļoti rieti, un droši vien jūs zinat šo kalendāru. Es tomēr gribētu nedaudz pieskarties tādiem jautājumiem, kādas līmenis tam mūsu kalendārs sevī nes. Pirmais līmenis ir pasaules laišana. Un lai jūs saprastu, ko nozīmē pasaules laist un pasaules radīt, es gribu pateikt vienu piemēru. Mūsu dainās Dievs laiž pasauli. Tātad pirmā ir doma. Kristīgajā pasaules uzskatā Dievs rada pasauli un pirmais ir vārds. Un tad es gribu teikt tā, redz, ko var savērīt, ja bez domas runā. Nu, līdz ar to man jāsaka tā, ka šī pasaule laista un viņi ir brīnumaini. Un mēs šo pasaules laišanu varam nolasīt savā saules kalendārā. Apakšā jūs redzat nevis atzīmi, bet kur krustojās deviņas zari. Ja? Patiesībā šī pasaule pēc vēdām ir apsēta no visuma telpas. Un te neviens nav no mērķiem cēlies. Varbūt kāds ir, no lai viņš atzīstās, jo es zinu, ka pie Odeses tur mēģināja sievietes ar pētītiem satrustot savā Krievu laikā saucamajā. Es domāju, ka arī tas eksperiments neizdevās, ka mēs esam Dievu cilvēki, mēs esam Dievu bērni, un mēs esam ieradušies varbūt no dažādām savas sistēmām šeit. Šī zeme ir apsēkta. Un tagad pastāstīšu, kā tad izpaušās pasaules laišanas rits mūsu kalendārā. Pirms Ziemassvētkiem mēs zinām, ka mūsu teiksmi tēli 4 brāļi Ziemassvētki. Viņi ierodās šeit. Viņas labi jāuzņem, ir ļoti daudz tautdziesmas par šo tēmu. Un kas viņus uzņem, tiem ir veiksmi. Un tur tautdziesmās ir teikts, kur viņi jānogūt, kur to arī viņi nenogūtīja. Tur ir pārticība un veiksmi.
bet viņiem nav vārdu. Kāpēc viņiem nav vārdu lielajā pasaules lēšanas ritā? Tāpēc, kad cilvēks vēl nav ienācis pasaulē, kas tiem dotu vārdu. Tad mēs zinām tādu kosmisku dziesmu, divi sirmi kumeliņi nojūrīgs izpēlēja. Tad lūk, pa priekš atskrēja pie Dieva dēla, pēc tam atbrauca Māra ar Dievs un Māra, kuri sakārtoja šo zemi. Tautas dziesmu saka, tie zināja zemē galu ūdentiņam dibentiņu. Tiem vajag zelta silas sidrabiņa redelītes. Tika sakārtot šī saules sistēma, tik sastruktūrēt šī zeme, un piekārts savā laikā bija 3 mēneši. Piekārt mēneši, lai tā zeme nešlunkātos, lai mēs uz viņas varētu dzīvot. Un pēc tam tikai metiņos ienāk pasaulē cilvēks. Ienāk cilvēks, un tajās metiņos mēs svinām bērnu dienu un daudzinām laimu. Laimu bērniem met dāvans. Laimu parādās tikai metiņos. Un tāpēc, kad ir cilvēks ienācis pasaulē, jo ne stādām, ne dzīvniekam nav vajadzības pēc cēloņa un seku likuma. Te mēs arī redzam, ka sāk veidoties šis Dieva zelta krusts, ka šie 4 dēli, Dieva dēli, ir sastājušies zelta krusta galvas, un tas ir metenis ūsiņš, jumis un mātenis. Lūk, tas ir pasaules lēšanas rīts, un jāsaka tā, ka mēs katru gadu izspēlējam šo, kā man mērs ar mīkalu, pareizi esot bijis teikt, jā? Mistērija, tas ir grieķu vārds, bet mēs varam teikt arī tā. Mistērija mēs izspēlējam katru gadu šo pasaules lēšanas rītu. Un tad, kad apakšā ir uzzīmēta aka, tas nozīmē, ka tas ir tas mūsu gadskārtas rīts, pamati jau ir ielikti. Mēs tikai ripojam, darām, bet reizēm mēs darām bez apziņas, ko mēs darām. Bet tagad ir jānodina ģenētiskā atmiņa, jānodina ir sava apziņa, lai mēs visu darītu ne tikai kā rituālu, kuru nesaprotam, vai kā, bet tādu, kur mēs apzināmies. Jo mūsu misija, kas man arī ir, es sākumā laikam teicu, ka es uzstādīju divus jautājumus. Kāpēc tik brīnišķīgai tautai ir tik smags liktenis un kā no tā iziet bez vardarbības? Es abus jautājumus esmu sev atbildējums, un es varbūt ne šoreiz, bet vispār gribētu par to stāstīt arī jums. Tātad mūsu tautas misija ir harmonizēt šo pasauli. Visi rituāli, ko mēs veicam pareizā laikā un katrs savā vietā vietstētā, mēs katrs savā viencētā esam dievreģis, ja dievājas cilvēks. Mums patiesībā arī priestēt nav vajadzīgi. Katras mājas viencētas saimnieks zināja, kā vadīt rituālus un visu pārējo. Mums bija pirtiņa, kur mums dzima bērni, mums bija sievas, kas pieņēma bērnus, mums bija viedās un viedajās. Un es gribu pateikt, ka arī interesanti pateikt jums, kad mēs esam augstas garīgās apziņas tauta, kura nedaudz par to ir aizmirsusi. Jo mēs esam šajā kosmiskās nakts laikā un ir sevišķi pēdējā laikā ļoti dezorganizēti. Jo patiešām, ja tev piedāvā visu, ko, tu vari apjūkt, bet kad tavējos pamatus tev nerāda, nemāca, vai viņas izkropjo un nepareiz to, ko, tu faktiski tiec dezorganizēts. Un tagad es teikšu tā, jā, gudrām cilvēkam, ne, man ir cilvēki, kas manījuši un teikuši, ir arī nākošo raksti grāmatu par rituāliem, kā tie ir jāveic. Nav taisnība dievājam cilvēkam, nav vajadzīga priekšraksta. Kas viņam ir jādara savā ciemā, savā sētā, savā pagastā. Viņam ir jāzina tikai centrālās galvenie notikumi, bet kā jūs daudzināsiet Māru, kā jūs daudzināsiet Dievu un laimi, kā jūs daudzēt Mārteņu, kā jūs ģērbsieties ķek, mums nav vajadzīgi šie priekšraksti, jo mēs esam augstas garīgās apziņas tauta. Mēs saņemam Dievu padomu tad, ka mēs vakarā Dievam pajautājam un no rīta iznākam saulītē, mēs pēkšņi saprotam, ka mēs zinām, un mums nav vajadzīgas pat enciklopēdijas.
Es esmu autodidakts, es esmu visu mūžu mācījusies tikai pati, un man nav bijuši skolotāji, izņemot es par savu skolotāju uzskatu Raini. Līdz 5. klasē es negāju skolā, jo es biju ļoti slims bērns, un tad ļoti mistiskā kārtā es tiku atveseļot vienā dienā, un visu pārējo laiku, tātad līdz 5. klasē es negāju skolā, es netiku ieprogrammēt, iekodēt kaut kādos rāmīšos. Un tad es skrēju, protams, pēdējām vagonām pakaļ, un visu laiku mēģināju viss noķert, bet man jāsaka tā, skatoties no tā viedokļa par saviem klasespiedriem, es viņus apskrēju. Un man jāsaka, ka mācīties pašam un būt pašam, tas ir ļoti vērtīgi, jo pareiz iepriekšējā lektora teica, ko gan var iemācīt skolotājs, kurš pats nezin. Jā, es 50 gados uzzināju par Dievu laimu Māru. Un man jāatzīstās, ka šitas laiks man bija kalnā kāpšanas laiks, kas bija smags laiks. Bet es to sapūs, ka pēc es ļoti gribēju būt latvīte. Es gribēju, es jūtu ar sirdi, ka šī ir brīnumaina tauta, kurai, jāsaka Ziļicka vārdiem oļērt vēstulnieku, ļaujiet jau atvases dzīt. Mums neļauj dzīt atvases. Un tagad mēs paskatīsimies nākošo. Pirmo es jums stāstīju par pasaules laišanas rītu. Tagad mums ir 4 laikmeti. Mums ir zelta laikmets no Ziemassvētkiem līdz lieldienām. No lieldienām līdz jāņiem mums ir sudraba laikmets. No jāņiem līdz apjumīgām mums ir dzels bronzas laikmets, un tālāk mums ir dzels laikmets, ir tumšās nakts laikmets. Vistumšākais laikmets ir no Mārtiņiem, tieši tā, kā tas ir mūsu tautsiesmās. Tāpēc mēs maskojamies, un tas, kas ir Budēļa vecis, viņš nav vienkārši tā pats. Viņu atradīsiet arī Marģeta Rīngrāma, tā saucas Sigāns. Izrādās, tā augstākā enerģija, kas bija Cīguns austrumos, Čī slāvāriešiem, latviešiem bija Sigulda, Sigāns un tā tālāk. Tāpēc arī man vienmēr gribas teikt nevis sudraps, bet sidraps. Jo tā ir Māras enerģija, zelts, tā ir Dieva enerģija. Tā, ka mēs esam izgājuši par šo 26 tūkstošu gadu ciklu, mēs varam runāt par gadskārtu rītu. Tad, ka mēs esam izrunājuši par gadskārtu rītu, mēs varam runāt par cilvēku mūžu godiem. Un atkal tie visi spoguļojās šajā kalendārā. Meteņos cilvēks piedzīvs, viņš aug jāņos pilni vietas, apjumībās viņš ir ā, un ūsiņos viņš ir saimīgs savā zemē. Jo latviešiem ir trīs jaunais sākumi. Pirmais jaunais gads, ko mēs sākām, ir 25. decembrī. Bet jums tam ir jāpasaka, ko tad nozīmē 4 brāļu Ziemassvētki. Ir 4 dienas, 5. ir garajā gadā, kad mēs svinām Ziemassvētkus. Mēs, ko mēs darām? Mēs maskojamies, mēs lecām, mēs pēc tautsies rindām zinām, ka mēs esam noplēsuši cik pāris apaus. Un mēs nometam visas šīs, patiesībā mūsu pasaules uzskats ir ļoti priecīgs. Mēs priecājamies. Un mēs tajā laikā nometam visu slikto, mēs izvalkam bluķi, un šim zemam elementālim, kuru mēs neapiecinām, bet kas ir salamandriņa uguns, mēs atdodam šo bluķī savilktās negatīvās lietas. Un tālāk mēs esam kā apskaidroti. Un atkal varam iet līdz jāņiem, kur mēs ievērtām gadu laikā satīto nelabu. Un atkal atdodam ugunskuram vairams. Un paši lecot pāri ugunskuram attīramies. Latvietim nekas nebija nepavisam slikts, nepavisam labs. Viņš bija līdzsvarā, viņš bija harmonijā šajā pasaulē. Ko nevar darīt ar uguns rituāliem? Visi dabas elementāri ir Māras pārzīmē. Ar uguns rituālu viņam nevar ziedot graudus, jo graudu ir pamirusi dzīvību. Latviens nekad neziedoja ugunim to, kas ir dzīvs. Mēs nekad nebijām upurētāji.
Mēs varam medu, protams, lietā, pat kā Indijā. Mēs sakam zemes mātē un nolijam alu, varbūt, un tā tālāk, bet mēs nevaram. Un to Latvijā dar it kā grauds ugunī. Tas ir slēpts, bet tas ir kultūras. Tad, ka mēs esam izrunājuši to, ka latviešiem viss bija absolūti jāpilds, es gribu apstāties pie jūļa. Pat savā pagalmā daudz gads, kā nezinīt, svinēju 7. 8. augustā mārstiem, un es nesaku, jo redzēt, tas katrā mums šis atziņa ceļš ir atziņa ceļš. Tā ir tā kalnā kāpšana. Es rakstot grāmatas saprātu, es ieliku kalendāru ar māru tajā vietā, kur tagad ir jums. Es sapratu, ka tur kaut kas ir nepareizs, bet pagāja, jo Dievs man deva pasoļā, pasolīšu galiņā. Un tad, kad es sapratu, tā pa šī grāmata un tā pa šīs kalendārs. Redziet, jumis ievad rudenājus. Jumis un jumala, tas vēl varētu būt arī ģimenes svēti, jo no pāra viss. Un viss ir dubulti. Un viss tur tā krīt mums tautai. Bet Mihails ir svētais Mihails, tiesniecības aizbildes. Un nekādā gadījumā tas neattiecās uz mums. Arī umurā, ko mēs lasām čakam, tās bija āboli tīrgi. Un pēc dievainēm uzreiz, pirms dievainēm bija lielais, pēc apjumībām lielais jumļa tīrgs. Kad mēs mainījāmies ar to, kas mums ir bijis dubultīgi, un mums ir arī skaista dziesma, kas saka, dod Dievim tā dzīvot, kā dzīvoja tēvs māmiņa. Vecu ēst, vecu dzert, jaunu likt tai vietā. Tātad mums ir viss dubultojies, mēs esam mainījušies, ieguvuši no kaimiņiem to, ko viņi ir saaldzējuši, un mums tur tā krīt, mūsu tautai. Mēs nevaram jumi, un par jumi runām tikai apjumībās. Apjumībās visi jumīši iegirzē jumi. Kas notiek rudenājos? Rudenājos mēs nomācām dažādas labības. Mēs zinām, ka iet runa pa linijiem un citām labībām, bet visur mēs ķeram jumi. Visur mēs dodām viņam ziedu un esam, visur mēs viņam ķeram, lai mums būtu veiksme. Un tad, ka visi jumīši sakārt sapīt vainagā vai atstāti uz lauka zem akmeņa, tad mēs varam teikt, kad ir apjumības. Līdz Mārtiņiem vēl ir daudz garāmie darba, bet uzreiz pēc apjumībām sākās dīvainas, klusās vienlaiks. Kas, ko nozīmē dīvainas? Mums šo laiku kristietība ir ienesusi, viņi mums ir kā atņēmuši šīs dīvainas. Sazināšanos ar veļiem viņi nomainījuši ar eņģeļiem. Es izpētījuši šo jautājumu, un es varu pateikt pa gadsimtiem, kad kabalisti izdomāja eņģeļus, un kad pārņēma kristīgā reliģija, un kad mums tika piedāvāti šie eņģeļi. Sauksim par eņģeļiem savus senčus, ja jau tā vajag. Tātad mūsu sargeņģeļi, mūsu tie, kas mums palīdz, ir mūsu senči. Tāpēc šis dievai laiks, kad mēs pieminām savus senčus, kad atverās šie vārti, ka mēs viņiem klājam galds, tie, kas ir viens no sakrālākiem, kā mēs teikt, laikiem, mēs sadodamies, lūk, šā, šī pasaule ar to pasauli. Mēs esam iemērkti viens otrā. Mēs vējiem pārmetām, ka viņi mums nav nosargājuši lopus, tie mums izmīdījuši pļaus. Mēs griežamies pie vējiem, arī gaidījam no viņiem padomu un saņemam dažādos veidos. Viens no veidiem ir sapņi un dažādas zīmes, ko mēs saņemam. Un te mums arī tauta dziesma runā par to, ka laimiņai kā priekšais tavās pēdiņās nelaid man to, kurais gaida laimīgi. Ja? Tātad mēs zinām visu šīs savas mantras, ko skaitīt savas tauta dziesmas, lai mūsu dzīve jau sākot ar rīta cēlienu. Šeguļos, šeceļos zem dievīm kājām. Mēs esam dievāja tauta. Bet tie cilvēki, kas to vēl neapjauši, viņiem viņi nav pamūkušies. Un mēs nedrīkstam viņus nonicināt tikai tāpēc. Viņus ir nezguļi ilgāk par mās, kas tur sēž. Viņi ir agrais putiņš, viņi ceļās ļoti agri. Bet es mazliet viņi ilgāk guļ. Un tā tas arī mūsu sadzīvēja. Vien pamožās ātrāk, un viņa pienākums ir modināt tos, kas ir aizgulējušies vai guļi ilgi.
Šis laiks ir neparasts laiks. Patiesībā Dievs ir kā zemnieks, kurš sēj lauku. Viņš ir iesējis graudus. Viņš nav iesējis pelavus šajā zemē. Un cik bēdīgs ir viņa vaiks, ka viņš ierauga, ka tik daudz pelavus ir izaugušas un tik maz graudu. Tātad šis laiks ir tāds īpašs laiks, kurā mēs esam, ka tumsa negrib apkāpties, bet gaisma vēl nav pamodusies. Tātad mēs esam Prometeja tauta. Mūsu nozīme nav tikai Latvijas mērogā. Ja jūs zināt to grieķu mītu par Prometeju, Zeus cīnījās ar Atlantiem, un vienīgais, kas viņam palīdzēja, bija Prometejs. Un Atlanti, tas nenozīmē, ka viņi bija muskuļot tīri. Atlanti bija dievus, kur pleciem turējās pasaules harmonija. Un man ir aizdomas, ka tā bija arī mūsu tauta. Un tad, kad Prometejs bija vienīgais, kas palīdzēja Zevā, kad Atlantus, kā grieķu mīts saka, tik iemest Tartarā pazemē, tad viņš nolēma tomēr iet cilvēcē nest patiesību un gaismu. Kā tad Zeus viņam par to samaksāja? Viņš viņu piekalpa pie klints mūžīgām mokām, lai ērgus knābā viņa aknas, jo aknas ir vienīgais orgāns, kurš atjaunojās. Tātad mūžīgām mokām viņš viņai paredzējis. Un man jāteica, ka bijušam zinātņu akadēmijas prezidentam Stradiņam ir taisnība. Ne uz vienas zemes nav rīkojuši tik daudz karus kā uz mums. Ne uz vienas, bet ar lielu izbrīnu viņi skatās, ka tā zāle, jeb kā viņi mēdz teikt, jūs esat nezāle, nav iznīkusi, jo nezāle, jeb zāle ir Dieva zāle, viņi nav iznīcināti, un to viņiem būs jāsaprot. Ir sācies zelta laikmets, mūsu tauti Prometē, un tie, kas saprot, mūsu pasaules uzskats ir paredzēts iet uz rietumiem. Un savukārt tas, kas ir austrumos, tas paliks, bet ar visu to šī pasaule būs daudz, daudz harmonistā. Tātad mūsu simbols ir šī harmonija. Un mēs to cenšamies savā, mums ir kaut kā zemā, es negribu teikt zemapziņa. Zemapziņa, jā, tas ir dzīves uzkrātā pieredze, ko mēs esam ielikuši kaut kur apmetuši aizmugurē, lai mēs varētu dzīves laikā to izmantot. Bet mums patiesībā, mēs esam tā tauta, kurai nav jārunā par zemapziņu tik daudz kā par virsapziņu, jo mums ir Dieva padoms. Mums nav kā citiem nodiktēts Mozē, un viņi tagad ortodoksālie turās pie tā, un kas neturās, kos viņi sadedzina holokaustā, mums tā tas nav. Un interesanti, ka es biju uz vienu masālu pasākumu, kur viņi izdeva savas grāmatas, kur viņiem eņģeļi ir ar zirgu kājām, viņi tik šausmīgi lielījās, ka viņi tagad iet no ēnas gaismā. Un es pajautāju tam galvenam, kas to visu runāja un darīja, Strauma vēsturnieks, ka viņš rakstot masonu Latvijas masonu vēsturu. Un es viņam pajautāju, bet kā ar tautsiesmām jūs ziniet? Nē, es par tautsiesmām šak neko nezinu. Es ar kādu atšķirību tad ir tautsiesmām tā mācībām, ko viņi māca katrā ložā. Atšķirība ir milzīga. Mēs esam brīvi cilvēki, tautsiesmas ir uzlikts galdā, mēs visi varam lasīt. Un tikai tas no mūsu garīgās attīstības, no mūsu gara, kurš saprot vairāk, kurš mazāk. Bet masonos katrā ložā dod zinām devu, tā kā bērns baro karotītu, un tad no viņiem taisa ķieģelīšus savai piramīdai. Redziet, mēs esam dievāji tauti, un mums netiek uzspiests, bet mums savā laikā, un tas ir šis laiks, kad Dievs mums nāk palīgā. Nāk palīgā to, ka mums daudziem nāk informācija, nāk pirtniekiem, kas arī ir savā ziņā, nevis savā ziņā, bet ļoti dievāji cilvēki. Mums ir, es pilnīgi to jūtu, ka tie dievāji ir cilvēki, es nerunāju par inteliģenci, es runāju par tautu, kas ir pie zemes, kas ir pa Latviju, kas ir laukos, kas varbūt bez īpašām lielām izglītībām, kuriem ir šī sirds izglītība, un vēlme un saprātne par lietu kārtību. Tie ir mūsu ļaudis. Bet nenoniecināsim arī tos. Par inteliģenci man ir neliela bērna tā, kad viņiem vienmēr gribas būt augšā, un viņi ļoti bieži mūs nodod. Viņi neinteresējās par tautas rūpu un arī par to nestāv, bet tad mums par to būtu jāstāv pašiem. Un šī ir man nākošā saruna.
Es nezinu, cik man ir aplīts laika, bet es ļoti īsi konspektīvi jums centīšos pateikt. NASA ir atklājusi, ka saule elpo, ka zeme elpo ar saule elpo ar 9 dienu intervālu. Tātad tas, ko es teicu, ka sīvieti jāved sakarā nevis ar mēnesi ritmiem, bet ar sauli, jo sievieti tāpat kā sauli radošais princips. Tas nu šeit pilnīgi parādās, un man vēl ir citas arī tabulas, ko zinātnieki to ir pierādījuši, un paši viņi raksta un brīnās, ka tas ir tik zināms, bet saprotiet, mums arī tas ir zināms, jo tas ir mūsu tautas tiesmas. Tālāk. Es tā gribētu runāt par pašu svarīgāko, kāpēc es šodien šeit stāvu un par šo virs uzdāmu, ko es gribēju pateikt ļaudīm, jo to, ko es gribu šobrīd runāt, es nevaru runāt uz ļaudīm, kur nesaprotu, cik tas ir svarīgi. Es domāju, ka pēc visa tā, ko mēs esam runājuši, mēs varētu vienoties vienā labā lietā. Es izskatīju kultūras kanālu. Un es pārsteigumā tiešām sastīju. It kā viņi gatavoja mums zināt cilvēku, un tā ir tā mūsu problēma, ka mums vienmēr arī sliktas lietas dar mūsu zināmu vienu cilvēku. Bet mēs tā pilnībā nepieslēdzamies, un kamēr mēs tā tikai dziedāsim, mums palauk izvilks no apakšas, ka nebūs ko redzēt, ir nedaudz laikam jāpieslēdzās. Kas tad ir ar kultūras kanālu? Kad es nesaku tās vērtības, ko viņi ir ietvēruši, ka tām tur nav jābūt, bet kāpēc kultūras kanālā ir tikai jābūt? Kur ir pārējie 7 gadskārtas vienamie laiki? Viņu tur nav. Un es izstudēju to kultūras kanālu. Es šobrīd nesaukšu vārdā tos, kas viņi sastāvījuši. Es negribu, man nav doma mest uz kādu akmeni. Es tikai domāju par vienu cilvēku, kursīta gan zinā. Bet kāpēc viņa, kura ir šajā komisijā ietvērta, to nepateic tiem, kas to nezināja? Tas būtu tas jautājums. Varbūt pateicis? Nē, ziniet, nav ietverts kanālā. Tas nozīmē, ka nepateicis. Tas nozīmē, ka vai nu nepateicis, vai nu vēl ar vienu, mēs ļoti tiekam kontrolēt. Jo ar tums nav jācīnās, ir jāiededz gaismi. Vienīgais, ko skatās šobrīd, tie ļaudis, ko no savā, es Latvijas avīzē laikam biju, atkal bijušā Latvijas zinātņu akadēmijas prezidents Stradiņa raksts, kur viņš teica tā. Latvijas posts ir tas, ka viņai nav antiņi, ir daudz konformistu un kolaboracionistu. Es nedaudz pieskaršos pie šī, un tad es pateikšu, kāds man ir ierosinājums attiecībā uz to, ko mēs visu kopā varētu izdarīt. Tātad antiņi mums ir. Kad es studēju slāvu āriešu vērts, tad parādījās tas, ka Atlantīda, tas ir grieķu vārds, Atlantīda saucās Antlaņa. Un lekti tur bija priestē, Anti. Un to arī viņi mums otrā gada beigās bija spiest atzīt, ka tas tā ir. Un Anti bija šie augstāko zināšanu nesēji. Grieķijā viņi sauc pa garamantiem. Ziemeļāfrikā tie bija garamanti, Lībijā, kur tagad iznīcināja, ka Dafī tā bija zeme, kur dzīvoja garamanti. Es biju Kanārijās. Kanārijas izrādās nesauc Kanārijas, bet ekskursijas vadītājs teica Kanis, tas nozīmē Sirius. Un visu to aplūkojot, es pateikšu tā. Antiņš, ko viņš darīja? Kamēr brāļi nesargāja to tēvu kapu un kultūras mantojumu, jo 3 naktis jāsargā zelta laikmetām, jau to nav jādara. Brāļi lips ar vienu, tikmēr darīja to, ko daudzi dara šodien, biznesa taisīja un visu, ko citu, bet pa garīgā lietā nerūpējās. Tātad runāju par antiņiem. Es saku, ka antiņi ir, un mēs te sēžām, un mēs esam tie antiņi. Un mēs esam tie apveltītie ar Dievu padomu, jo mēs dzīvojam zemdieviņu kājņā. Iguļamies, iceļamies zemdieviņu kājņā.
Un kam gan citam dos Dievu padomdies, kā ne tiem, kas zina daudzināt savus arhetipus, teiksmi tēlus un arī savus gada ritus viņu. Runājot par konformistiem, tā laikojot bērniņu laikvietību mūžiņam. Mēs esam laikojuši visas kosmiskās nakts laikā. Visu vāc laiku un visu skrijo laiku smagos mums ir bijis jālaiko. Katrs no mums ir bijis konformists. Un te mēs nemeklēsim labāko vai sliktāko. Bet es jums pastāstīšu, ko nozīmē vārds kolaboracionisti. Kola, studējotās vēdes, ir saule, boro ir ziemeļvējuši. Un cionisms ir pustība, kad ziemeļvēja pusē zem saules, dažs labs grib ieperināties, kā dzeguzāns vīt līkstu. Un tikai no mums ir atkarīgs, vai mēs to pieļausim, vai mēs to nepieļausim. Jo šī ir pilsemība, šeit ir saldūdens. Kārgīns ir nopircis viss sazars ap saules kalnu. Un tā tālāk, un tā tālāk. Un tagad es par savu piedāvājumu. Man liekas, ka laiks iztek, ja? Jā. Iztek laiks. Es esmu uzrakstījusi rezolūciju, ko es gribētu, lai mēs varbūt izlasām un paskatāmies, vai nevaram kopīgiem spēkiem runāt, lai šī, teiksim, mūsējā konference būtu arī auglīga, lai tur būtu, kā mēdz teikt, savus mēs atlikums. Es esmu sakopējusi, es varu iedot, jo tas ir tikai projekts, un šeit mēs varētu katrs ienest savu papildinājumu vai noraidīt, tas ir jūsu ziņā. Es tikai to izsaku kā priekšlikumu. Man ir sakopēta 20 eksemplāri, ja varētu padalīt arī zālē. Un patreiz mēs pie tā jautājumu varbūt varam nekavēties, ja ir ērāk šādi izlasīt, ja nepagodat viens otram. Un mēs varētu, lūk, šis varētu būt tas patiesība punkts, ka visi, kas ir šajā zālē, visi Latvijas folkloras kopas, visi ļaudis, kas atbalsta šo principu mūsējo, gaismas principu, ka viņi būtu ar vienu parakstīties zem šīs rezolūcijas, ko mēs iesniegtu mūsu valdībai, lai viņi, jo galvenā ir rakstīts, ka viņš nav statistis, ka viņi var papildīt. Tātad mums ir šī iespēja, bet jautājums būs, vai mums būs gribēšana. Paldies par uzmanību.